Kaprūts. Kaprūts. Galvenais, lai šobrīd neizslēdzas kamera. Neizslēdzījās! Čau visam šajā jaukajā pavasara rītā dienā. Un kā jau jūs redzat, apkārt ir skaists laiks, mums solīja skaistu laiku. Un, jā, tā kā meteorologi solīja mums tik ļoti skaistu laiku, mēs gribējām atbraukt, kaut ko nofilmēt. Pie dabas krūts. Pie dabas krūts. Un, mums ir kā ir paveicies, ir kā nav paveicies, vismaz nelīst. Vismaz nelīst. Vakar lija, mēs bijām, labi, tas nevienam neinteresē, bet ok. Jā, jā. Tas, ko mēs centīsimies jums šodien pavēstīt un pastāstīt un parādīt, kā mēs centīsimies sevi izaicināt. Jā, kā mēs centīsimies sevi izaicināt? Skatīties video! Tātad tas, ko mēs jums šodien gribējām parādīt un pastāstīt, kā mēs sevi izaicināsim. Un kāds ir mūsu izaicinājums sev un kā mēs izaicināsim arī citus. Mūsu izaicinājums sevi ir motivēt sevi, tā kā viens otru veidot video katru nedēļu, lai jums būtu... Vienkārši veidot video biežāk. Sāksim ar to biežāk, nevis katru nedēļu, bet biežāk. Jā, un... mēs centīsimies atlicināt kādu laiku no sava aizņemtā laika un Biezgan. To tā kā pārveidot par video taisīšanas laiku, tā kā mēs esam atsevišķi. Atsevišķi dzīvojam. Dzīvoja Liepājā, jā, viņš dzīvoja Liepājā, es Rīgā, un, bet mēs centīsimies sadarboties. Mēs ļoti centīsimies. Tas koncepts, kāds tas būs, mēs filmēsim video, viņš filmēs atsevišķi video un es filmēšu atsevišķi video. Tā, lai katru svētdienu, paliksim pie tām svētdienām, lai katru svētdienu būtu video. Bet viens būs viņa, viens būs mans un dažreiz arī kopā. Un, ja mēs kādreiz satiksimies. Satiksimies, jā, piemēram, tā viņš ir Rīgā tagad. Bet lielākoties man sanāk biežāk aizbraukt uz Liepāju nekā viņam uz Rīgu, ja viens, viņš kaut ko no manis neslēpj. Tā mūsu doma, ka tagad ir pavasars un jāuzņemas ir apņemšanās. Patīkšas tā... pavasars, vēl vakar es pamodos, atveru žalūzijas un skatos pa logu, vienkārši viss balts. Man bija tāds pavasars. Un dienu iepriekš pavasars. Izskatījās pēc tiešām pavasara. Vasars. Bet, nu, pēc vasaras, ok, pēc vasaras, bet nu jā. Tātad mēs izdarījām savu apņemšanos. Un jūs izdariet savu apņemšanos. Mēs vēl neizdarījām savu apņemšanos. Nē, mēs izdarījām. Mēs tikai apņēmāmies, bet mēs patiešām ļoti centīsimies. Un uzraksti komentārā, kāda ir tava lielā pavasara apņemšanās. Jā, tu varētu atbūt vienkārši, tā kā jūs varētu tā kā izaicināt arī sevi, tāpat kā mēs izaicinām sevi. Varbūt kaut ko tādu ilglaicīgāku, kaut ko izdarīt, vai atteikties tur no snikarīšu katru vakaru, vai vairāk no nērīšu, kolīgas, vai McDonald's. Paskatieties patiesības spoguli, viņiem sanāca. Tas ir patiesības spoguls. Un tātad mēs izaicināsim trīs YouTubers. Pieņemiet mūsu izaicinājumu un izaiciniet sevi. Tad uzfilmējiet video, kur jūs pasāstat par savu apņemšanos. Un jā, tātad pirmais YouTubers būs Cindy Law. Otrais būs Make Life Blue, jeb Paula Birzniec. Un trešā būs Natālija, jeb Natālija Knipš. Natālija, jeb Natālija Knipš, okay. Ok. Tie ir trīs cilvēki, kuru apņemšanos mēs gribam redzēt. Un lūdzu izvaidojot šo video. Lūdzu. Nepatīk mūsu prasmīgi. Lūdzu, jā. Es iešu izaicināsim cilvēkus, neviens neatbildēs, neviens neuzrakstīs. Tāpēc uzrakstiet arī komentāru. Jā, tieši tā. Uzrakstiet komentārā, kāda ir jūsu apņemšanos. Tā cilvēka rakstītājiem komentāram, kurš šķitīs tas interesantākais, mēs varētu varbūt pasniegt kādu tādu nelielu balviņu vai kaut ko tādu. Tādu pārsteigumu balvu. Jā, tas mums ir tāds iedrošinājums kaut ko darīt un apņemties. Un cerams, ka jums tas izdosies, cerams, ka mums tas izdosies. Un cerams, ka šis video nebūs ļoti ilgi. Tātad, kā sakot, pēc jaunās apņemšanās, tiekamies nākamā svētdien. Svētdien. Tā kā tādā šovā.